Re! Viss ēters ir te! Šis ir tas, kas tagad ir rakstnieks savienībā. Tam viņi arī veltīs dzejoli, kur tā kā saule noriet, dzīve iet uz beigām. Un viņi tā kā pie jūras, un tas pelēkais laukums šeit nu, tā kā simbolizē, nevis tā kā, bet simbolizē asfaltu. Māksliniece Helēna Henriksone ir radījusi vairākus dzejnieces Montas Kromas portretus un šobrīd mīt dzīvoklī, kurā Kroma nodzīvoja apmēram 20 gadus. Pagājušā gadsimta otrajā pusē šeit radīti vairāki dzejnieces modernismu darbi, kas piesātināti ar pilsētu ainavām un emocionālām atklāsmēm. Ir vēsas lūpas, cik tavas lūpas, kā zēnam, pavers un lāsīt norī, pavers un lāsīt uzpūš uz manām. Manas lūpas kā veidojums ir vēsas lūpas. Cik tavas lūpas? Montas Kromas 100 gadu zīmē norit literārais festivāls Punktum. Un aktrises Janas Čivžēles citētais Kromas dzejols ir daļa no Māras Ķīmeles iestudētā dzejkoncerta, kurā Jana Čivžēle, Guna Zariņa un Kaspars Notiņš Rīgas cirkā izdzīvos Montas Kromas poētisko pasauli. Mēs izskatījām visus dzejoļus, atlasījām tādus, kur likās piemērotāki katram no aktieriem. Un sagrupējām viņus, nu, tā rupi sakot, trīs tēmās. Viena par dzejošanu, par radīšanu, otra par pilsētu, par autobusu pilsētu, trotuāru. Un trešā tādi personiskie dzejoļi par viņas mīles pārdzīvojumiem. Šis ir jau trešais interneta izdevuma Punktum rīkotais festivāls, un pirmais, kura centrā ir kāds no latviešu autoriem. Tādēļ tā nosaukums ir Monta, tu, Monta, es. Punktum ir veltīts literatūrai un filozofijai, un šīs ir divas tēmas, ko mēs vēlamies izcelt festivālā katru gadu, arī tādai starpdisciplinaritātei, kā literatūra sasaistās ar citām mākslām, ar citiem mēdījiem, un patiesībā Monta Kroma ir ļoti pateicīgs materiāls šim uzdevumam, jo viņa ir ļoti mūsdienīga, ļoti, ļoti dinamiska savos tekstos un absolūti spilgta modernista. Festivāla pasākumu un konferences noritēs gan literātu iecienītās vietās Rīgā, gan Mākslas akadēmijā, gan Raiņa un Aspazijas mājā. Tāpat gaidām arī poetiska pastaiga pa naksnīgo Rīgu – Montas nakts. Punktum festivāls noslēgsies 30. maijā. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.